Čau, čau, čau. Šodien ir otrais datums, bet es vēl neesmu ticis klāt pie pirmās dienas. Šie mums redzēties, kāds mums ir kalendārs īstenībā. Redzēties, tāds baigi labais meitenes var gaida. Mēs saka, nafik tavu šokolādu mums pašām ir. Jā, bet šito gan varētu paprolēt kopā. Jā. Nu, kas mums būs? Mums ir izvēlē veselu kaudu visādi. Jā. Pagājušajā gadu ņēmam alkoholiskos, tur šņābis un visādi štrūni tiek, baigais sūcīs. Tam taisīja video, jā, kur leju ārā pagājušajā gadu, ubļā viens. Tā, pirmais datums atrada. Eko, pirmais datums. O, zaļa pudelīte. Uhti, tā, valdī. Valdmeistars. Klikšīts būs. Redzi, īsts. Labs. Nezinu, vienu pudeli visa ģimene piedzerās iekī. Sauriem vairāk jūs. Steidz vairāk. Aha. Ļoti maiga garša pīstuma. Vēl alkohols pārāk. Vienīgā sajūta ir mazuma sajūta. Jā, bet nu, tāpēc ir taisīsim otro. Redzieties, kāds labums ir, ka nokavē kalendāru attaisīt. Tā, moins, rekur. Rekur taisam šitā te. Spiežam. O, šitā. O, sarkans kortīts. Seksum beach. Tas seksus pludmols kaut kas tam līdzīgs. Šis vairāk šiem meitenēm laikam jāgaršo tāds. Smaržo. Ui, kāds viņš ir. Oh, tas ir jūs. Tāda fiņa man negarša. To jūs varat dzert. Labs. Tu mammai atstāji. Labs. No. Šit, otrā dienā šitas neder. Otra dienas. Jā. Tā kā, jā, viss. Tā kā, nu, skatāmies nākošo video, tur būs alus kalendārs.